Sveicināti, dāmas un kungi! Oskara diena, 2021. Mums ir pagājušā gada uzvarētājs, Oskar Čizevskis! Viens no zaudētājiem, Oskar Smednis! Nabaks! Un kurš tur nāk? Neviens! Kalasta kabē! Oh,
Tas ir svarīgs lietas, ko nevajadzētu darīt. Nepišam ar elkoņu šīdā, sorry, jebkā. Nepišam šīdā un nepišam šīte aiz galvas, un aiz alstu lielu nevajadzētu. Jā, un ja es pateikšu, tad beidzam viens otru daudz. Kits ir šeit un šeit, tam, kam ir vairāk kita, tas ir plus viens punkts, bet vispār, kad bija mērķis? Lai otrs cilvēks nokrīt, jā, nogāst. Tā, nu davai! Round one! Fight! Uztaisīšu kūvaņu 9-11. Vairāk nekā es tev būtu devis tāpat. Okay. Tā kā sākumā pastāsts, kas tev tur ir? 9-11. 9-11? Paskaties tie linušīni. Es burtiski neko neredzu. Te ir molgas. Tā, skatāmies. Tas yeah. Mogus iztaus drausmīgi, tas ir ko es ar tevi. Nice. Tu kaut ko laikam mēģināji te uzrakstīt, es nesu, kas tu rakstīji. Un ko tu taisies darīt? Un pie tu arī neiztāsi. Es taisīšu kūvaņu 9-11 into the torn. Pie tu arī neiztāsi. Vismaz ir līdmašīna. Ir līdmašīna, tev, Jāni. Tā līdmašīna krīt ārā, pati tā līdmašīna īstenībā. Tas ir the moment of impact. Labi. Ne, tie torņi nav kvadrātāji. Okay. Varbūt to rakeri noņemot. Tas izstās diezgan slikti. Tāpēc es to došu 4. Pagaidi, viņiem būs vēl pēc. Un ja es uzvēsīšu kūleni viņā iekšā kā 9-11. Nē. Okay. Es to dodu 4, bet tagad tu neieliki zāli tur iekšā.
Minus 2 punkti. Tu pabeidz ar 2 no 10. Pretty good. Man dosi 10 punkti, es uztaisīšu kūleni. Nu viņi izlems, cik labs. Dos nekā es tev būtu 10. Man dod 1, tad 2. Es nezinu. Man liekas, viņš tavs dos 0-0. Labi. Nu pagai būs kūlens vai ne? Nē, labi, es tev došu plus 2. Plus 2, okei. Opkalt, lai tu man dosi. Es tev neesmu. Kas? Es neesmu tiesi. Kas tev žiūrē vāti, ko tu man dosi? Es arī došu plus 2. Okei. Pat otram tornim netrāpīt. Tā ir pirmā līdmašīna, tagad tā otro. Tā ir pirmā līdmašīna. Tas ir tikai plus 1 pagaidu. Ok, plus 2. Tur iekšā bija tas glīdienis. Divnieciņi tu izrāli, Kristap, malas. Es jūtos laikus, kiek tos. 9 in total. Jā, 9 punkti. Opā, mums ir Jā, pastāstīt par savu darbu. Šī ir rekonstrukcija pilīgi no 25. Gadsimta pirms mūsu ēras. Mēs jau redzam, ka mongas bija prediktos kādus iepriekš. Protams, te ir arī auglības simbols ietverts. Un no mongas sam kreiso torni ir nojauks lidmašīna. Viņa arī 9-11 paredzēja maiju kalendārā. Jā, mēs redzam, ka viņa paredzēja arī JFK nošaus. Šeit mašīna, un šis ir kalns, no kur otrais šūters viņu iešāva vēlreiz. Jā. Pirmais, ko es teiktu, tā lidmašīna izstās kā beigts bērns. Man patīk, ka tu amogus un kurpus uztaisīt tā 3D. Tas amogus izstās, man patīk, ka tu uztaisīt JFK, bet es nekad neatceros, ka tās mašīnas sadalītos divās līnijās. Es to došu. 7 no 10. Man ļoti patīk ideja un egzekūcija, un arī tas kaus tev visu diseni. Es tev būtu 9-10, bet jūs visi izdomājat, ka jūs penderosiet Jānīti un taisīsiet mongas. Es gribēju pilis. Es dalīšu visu vērtējumus ar 2, jau tev ir 5. I wanted to see a castle, not a fucking thing from a video game. Tas tāpēc, ka tas ir mongas 6. Ja nebūtu, būtu vairāk. Jā, būtu vairāk. Ja nebūtu, veči, jums nevajadzēja rāk. Es varu pielikt funkcijas, ja tu uztaisīsi kūleni uz šī. Jēēē, 7. Tas, ko tu šeit esi uztaisīt. Kā ir tas, ka es uztaisīju tādu jauku Among Us rendition, but to be inclusive and shit, she's Among Us with a booba. When it comes to details, let me just know that I put like the antenna that one of the towers has. Pumpam ir antenna. This is 9-11. This is 9-11 booba. We have little planes here flying in. And it's sus towers, not z towers, it's sus towers. Towers. Okay. Es iesākšu, tās lidmašīnas izstās labi, tie torņi izstās daudz labi kā kalus. Man ļoti patīk, ka tas logis ir tāds 3D, bet diemžēl es to teiktu nevar salasīt. Jā, es nezināju, ka laika. Es to došu 10 no 10 mīnus 2 būtu. Es nebūtu uzrakstījis. Uztais skolu. Uztais skolu. Jā, uztais skolu. Negrib izvēlētēt. Amīna, es tev dodu 8, tas nozīmē 4 nieku. Because you also did an Among Us. Okay. Ar kūlēni būtu 6, būs 6 nieks. Okay. 4? Jā, nu kāpēc visā mogu sēti? Tas ir viņam vairāk. Nu jā, viņam jau... Tāpēc, ka viņam ir vairāk pār mogu. Nē, bet ja slides izskatīsies krūtā. Ja tu gribi nesīt belly flop arī, va? Jā. Tad ir slaidu, tas būs. Slaidu. Jā. Slaids ir mīnus 10 punkti. Nē, no. Tikai es tev nodošu, es tev esi škola. Tā ir blēm. Viņš ir ārā. Jūs mārītēt. Smilkis tā kā. Okay, labi, 7 tiek visu. Ā, tu uzreiz, dabū lielākos biemžāks, nē. Pots.
Es visu esmu bijis ļoti liela malča šodien, neviens nenoslīga. Kruča, trešajā vietā ar 5 punktiem, mums ir Kristaps. Viņam nebija 5, viņam bija 11. Man bija nukstēp to. Pretty damn viņam good. Viņam bija like 0 motivācijas, so nebija 5. Aplausis Kristapam, ka viņš ieradās. Man bija 8. Man bija 8. Un tad? Nebija 9. Pirmajā un otrajā vietā ir diezgan liela sacensība. Vienam ir 17 punkti. Vienam ir 18 punkti, un mūsu šī gada Oskar dienas uzvarētājs ir Oskar Čizevskis! Visi tikai kliedz Oskar, Oskar, bet viņam nav sava fani, nav sava komanda. Ak, Dievs. Šogad jūs visi būsiet Oskari. Katrs būs komandā pie viena no šiem Oskariem. Un visi piedalīsies.